Čau, čau! Kā mēs zinām, Matīs ir atgriezies nesen no Amerikas. Un tāpēc mēs viņam pajautāsim, kā viņam tur gāja. Čau visiem! Kā jau teica, es atgriezies no Amerikas. Man janvāra sākumā radās iespēja pa ļoti izdevīgiem noteikumiem aizlidot uz turieni, uz treniņu nometni. Ka izmantoju šo iespēju, aizlidoju uz turieni ar savu komandas palīdzību, kur pagājušajā gadā es startēju. Un nākamais jautājums Matīsam. Varbūt tu var pastāstīt, kāda ir atšķirības starp Eiropas treniņu nometnēm, Latvijas un kā tas viss notiek Amerikā? Treniņu nometnes Amerikā pirmkārt atšķirās no Eiropas ar to, ka ir labi laikapstākļi, ļoti daudz dažādas trases, plašākas nekā Eiropā, ātrākas. Un arī daudz stipri braucēji vienmēr ir trasēs, ar kuriem var pacīnīties kopā. Ar Latviju grūti salīdzināt, jo Latvijā tagad snieg, bet kad es biju Kalifornijā, tad mums bija 27 grādi. Es varēju mierīgi bez krekla staigāt un sauļoties. Es ieradies mājās, esmu bija jāmeklē atkal biezās jakas, drausmīgi augstas liekas. Droši vien, ka tu piedzīvoji Amerikā kādas interesantas ekstrēmas situācijas, varbūt tu var pastāstīt par to? Bija daži atgadījumi, diezgan smieklīgi, ka mēs bijām aizbraukuši uz Glen Helen trasi, kur pagājuši gan notika pasaules čempionāts un arī šogad notiks. Un tur bija tāda kā maza upīte, kurai ūdens gandrīz nebija iekšā, varbūt kaut kā 10 cm plata. Un viens no mehāniķiem mums visu dienu gāja pāri upītētai, un jo lai aizietu apkārt, tur bija kaut kāds gabaliņš jāpaiet, un tāpēc, zin kā, slinkuma pēc gāja pa taisno. un dienas vakarā mehāniķis gāja pāri un iekāpa grimstošajās smiltīs. Vienu kāju lika pie zemes līdz potītei, otru lika līdz celim. Beigās mehāniķis iegrima līdz viduklim un sāka bļaut pēc palīdzības. Un tad mēs visi skrējām pakaļ un vilkām ārā. Tas tāds diezgan smieklīgs bija. Gandrīz nedēļu tu esi atpakaļ Latvijā, Latvijas ziemā. Cik ātri tev izdevās aklimatizēties un ko paspējis, ja esi izdarīt šajā laikā? Aklimatizēties vēl joprojām īsti nevaru. Katru rītu esmu 6-7 augšā. Skatos griestos, vairs nevaru sagaidīt, ka gaišs ārā paliks. Diezgan daudz esmu paspējis izdarīt. Sestdien biju slaveno apkārt alaukstam slēpojumu. Noslēpoju 15 km. Finišais 120, kas pēc mana mērķa bija starp labi un ļoti labi, bet pēc finiša likās, ka slikti bija, jo finišā pat neiesvīdi ritīgi. Bija sestdiena, svētdiena, es biju uz vēl vienām sacensībām. Salkrastos bija slēpojums. Tur arī slēpoju, finišēju, laikam 8. Droši vien gribu zināt, kāpēc es par tevi interesējos. Jo šo čirkainīti bērnībā man bija tas gods mazlietiņu paauklēt. Un tos trikus, ko es redzēju bērnībā, viņu taisam uz ritenīšu, viņš tagad atkārto trasē ar moci. Un tad, Matīs, es novēlu, lai veiksmi pavada tevi katrās sacensībās un lai šī sezona ir godam izdevusies.